Labdien! Pastāstīšu jums par prasībām, ko tad prasa šī te uzlādes punkta ierīkošana gan uzņēmuma teritorijā, gan arī jā, citā vietā, bet jā, tad nākošais slaids, viņš ir tāds diezgan koncentrēts, bet viņš ir diezgan svarīgs, kad uzlādes punkta plānošanā ir tiešām jāiesaista speciālisti un vēlams projektētāji, kuriem ir pieredze šajā elektrouzlāžu jomā, jo katrs šis te pieslēguma punkts prasa savu pieslēgumu, varbūt dažādi risinājumi un ir daudz nianses un nākamais punkts ir transporta parka turētāja prasības, kā jau kolēģis Valdemārs ļoti detalizēti izskaidroja, ko tad prasa šis te transports, ar kādām, kā aprēķināt šīs te izmaksas. Lūk, šāda pieredze arī ir jāņem vērā, un ir īpaši arī vēl lietotāja apmācība, jo katra tie lietotāja paradumi ir dažādi. Un jā, nu konsultācija ar ekspertu par šo te elektroauto uzlāžu iekārtām un kā pats automobils lādējās arī ziemas apstākļos. Un lai šī te uzlādes iekārta būtu atbilstīga paša transporta līdzekļā uzlādes iespējām. Nu un vēl ir iespējami citi tātad iesaistīties speciālisti. Un nākamais, kas būtu, tā ir tā stāvvietu plānošana, ko droši vien projektētāji vislabāk zinās, un ar ko ir jārēķinās, kad šiem transporta līdzekļiem kaut vai uzlādes šī tā degvielas bākas vāciņš, ja uzlādes pieslēga vieta, mēdz būt dažādās vietās, viņa mēdz būt sānos, viņa mēdz būt automašīnas priekšā, un līdz ar to tas sarežģīja šo te uzdevumu gan noparkojot transporta līdzekli, gan tātad novietot viņu, kur no ērtāk, lai netraucētu, varbūt uzlādes kabeļi, tas viss ir jāieplāno. Un, protams, projektētāji pievērsīs uzmanību citu komunikāciju esamībai. Varbūt skats, kā jūs redzat savu uzlādes vietu, projektētājs pilnīgi savādāk pateiks, nē, šeit nav izdevīgi, un šis prasa liels ieguldījums, lai izveidotu konkrētu uzlādes vietu konkrētā vietā. Lūk. Un tālāk, jā, nākamais solis būtu izvērtēt, kas tad ir jūsu pieslēga vietā, kāds pieslēgums, kāda ir infrastruktūra, kabeļi un kāda ir šīta pieejamā brīvā jauda, ko nereti, reti kurš var varbūt uzreiz pateikt, un, bet arī šim ir risinājumi. Un, jā, un tad ir tā autoparka prasības. Cik būs ikdienā nobraucamais ceļš? Vai mašīna tiešām ir jātur vienmēr uzlādēta un vai tiešām ceļš būs ļoti jāplāno? Varbūt tiešām šī te pāreja uz uzlādes staciju var notikt pakāpeniski, ka sākumā izmanto publisku infrastruktūru, noslēdz līgumu varbūt ar kādu šo te infrastruktūras turētāju un tad lēnām jau ieviest arī savā teritorijā šos te lādētājus. Un jā, nu tad tās vajadzības var tā pakāpeniski salāgot ar automašīnas uzlādes iespējām. Un tad nākamais punkts būtu tātad šo te visu, ja jūs jau esat izveidojuši savu uzlādes infrastruktūru, viņa ir jāpārvalda atskaites katram lietotājam, kā viņš autorizēsies uzlādes iekārtā, kas šīs te iekārtas uzturēs, apkalpos, novērsīs problēmas. Un ar skatu nākotnē paredzēt, ja paredzēs paplašināt šīs te iekārtas, tad vēlams tās, lai būtu no tā paša ražotā iekārtām. Jo esam saskārušies ar tādu problēmu, kad ja mēs plānojam vienā vietā dažādu ražotā iekārtas, viņas ir grūtāk pārvaldīt, it īpaši, ja gribam dinamiski regulēt šo iekārtu jaudu, lai viņas būtu vienā tīklā, tādējādi optimizējot šo te pieslēgumu uzlādes jaudu. Nākamais slaids ķeršos pie šo te elektroauto tiem trīs galvenajiem uzlādes veidiem, lai būtu tāds priekšstats, kā jau minēju, tad pārsvarā visus elektroauto var uzlādēt no kontaktlīgzdas,
tas droši vien attieksies no maisaimniecību lietotājiem, bet nu, tad tur parādās problēmas, kā tad šo, veikt šo uzskaiti. Un, protams, uzlādes ātrums no kontaktligzdas nav tas pats ātrākais, un viņš neizmanto visas uzlādes iespējas, ko sniedz šī automašīna iebūvētais lādētājs. Savukārt wallbox iespējas, jā, viņas ir paredzētas izmantot visu mašīnās iebūvēto lādētāju jaudu, un tad viņas ir pārvaldāmas, viņās var autorizēties, noteikt, kurš lietotājs veic uzlādi, attālināti redzēt, kā notiek šis te uzlādes process un uzskaitīt uzlādēto enerģijas daudzumu. Un līdz strāvas uzlādes iekārtas tās jau ir paredzētas ātrai uzlādē, viņas, protams, maksā dārgāk, bet nu, tas varbūt sniedz iespēju šo te 100 kilometrus kaut vai uzlādēt 15 minūšu laikā un varbūt vēl ātrāk. Un īsi ieskats uzlādē no kontaktligzdas, jā, plusi ir, kad ir tā esošā infrastruktūra, kad parasti šis te uzlādes kabelis ir mašīnā jau komplektācijā, bet ir šis te limits 16 ampēri, nereti tas pat nav tik liels, uz pusi mazāks un uzlādes ātrums ir ļoti maz. Un tātad, kā jau minēja, neizmanto visu auto uzlādes jaudu, rozetēm ir silšanas risks no lietojums un nav atskaits tātad par patērēto enerģiju. Savukārt uzlāde ar šiem te wallbox iekārtām, viņi tiešām paredzēta elektroauto uzlādei un paredzēta drošība, viņai ir iebūvēta noplūdes strāvas aizsardzība un kvalificēts elektriķis uzstādot šo te atbilstošo pieslēgumu, tātad jau paredz atbilstību normatīvajiem aktiem un lek, teiksim, noteikumiem. Un tālāk pielāgota šī te iekārta ir pielāgojama lietotāju vajadzībām. Ja jums šis te pieslēgums ir ar ierobežotu jaudu, jūs varat samazināt šo uzlādes jaudu, un tā ir regulējama. Un varbūt tajā laikā, kad kāds no patērētājiem pieslēgumā netiek lietots, mēs varam palielināt šo te uzlādes ātrumu. Un jā, un kas ir svarīgi, droši vien iespēja saslēgt vairākas iekārtas vienā tīklā. Šo iespēju noteikti izskata lielāku autoparku turētāji, un līdz ar to tomēr ir jāsalāgo šo iekārtu paredzētais pieslēgumā ampēru daudzums, un viņu var samazināt, viņu var dinamiski salāgot, un šis būs tas svarīgais, ar ko arī rēķināsies, jo vienkārši palielināt pieslēgumu jaudu, tas maksā, bet gudri pārvaldīt šīs te iekārtas, un varbūt tajā brīdī, kad jums nevajag pilnu jaudu, šo jaudu tad var samazināt. Nu, un ar šīm iekārtām ir daudz vieglāk veikt šos te norēķinus un pārvaldību, kas tad ir nepieciešama grāmatvedībai atskaitēm. Kādi ir produktu varianti? Viņi ir ļoti daudz, sākot no parastās rozetes līdz tātad brīvstāvošām iekārtām. Cena aptuveni ir norādīta, un tātad šī cena pieaugot šim te uzlādes ātrumam jaudai. Un tur pat līdz 300 kW iekārtām tā uzlādes cena ir nu, diezgan liela. Un jā, ir tirgū tās wallbox iekārtas, ar ko vajadzētu rēķināties, ir dažādu veidu. Un viņas ir salāgojums arī ar šīm te elektromašīnām. Ir vienfāžu iekārtas, trīsfāžu iekārtas ar 11 kW jaudu, ar 22 kW jaudu. Un mēs parasti iesakam, ja jums vajag drošu izvēli, wallbox ar 22 kW jaudu nodrošinās visu elektroautomobīļu iespējas uzlādes ar to maksimālo ātrumu, ko ražotājs ir paredzējis, jo standarts parasti ir 22 kW pieslēgu vietai šim te wallboxim, viņš arī nodrošinās jebkurai mašīnai atbilstošo ātrumu. Un tabulā ir tāds uzskatāms piemērs, varbūt pēc kā vadīties aptuveni, kā 32 ampēru pieslēgums vienfāžu gadījumā dos arī šo te uzlādes ātrumu stundas laikā 32 kilometrus. Jā, un kas vēl būtu jāņem vērā, ka šo te elektroauto iebūvētie lādētāji mēdz būt dažādi,
un viņus var pielāgot arī tātad izvēloties šo te transportu opcijās, un šis ir kā papildu aprīkojums, piemērs, komerc transports, mikroautobus līdz 3,5 tonnām, un ir dažādi šie iebūvētie lādētāji. Ir gan 11 kW lādētājs, 22 kW lādētājs, un vēl papildus iespēja aprīkot tātad ar līdzstrāvas uzlases iespēju transporta līdzekli. Bet šim te visam nāk arī, protams, opcijas cena, un nu, šeit tātad nepieciešams plānot, kurš tad variants ir izdevīgāks vai lēnāk uzlāde nakts laikā, vai varbūt tiešām ātrā uzlāde, bet publiskajā tīklā, un tad līdz ar to salāgot arī šo te nobraucamo attālumu un uzlādes laiku, nu, tas varbūt prasīs šo te aprēķinu. Jā, un šī te 7 kW ir ļoti svarīgi zināt, ka ja izvēlās 11 kW wallbox lādētāju, tad ir tāds risks, ka 7 kW uzlāde pie 11 kW wallbox lādētāja var notikt ar tikai pusi no šīta uzlādes ātruma. Bet nu, tas jau varbūt ir tehnisko ekspertu tāds jautājums, ar ko būtu jārēķinās ar niansēm. Par pašu pieslēgumu elektrotīklam, tad jāizvērtē šīta iespēja, esošais pieslēgums. Tas vienmēr būs lētākais variants. Ja nav iespējams izmantot pilnībā esošo pieslēgumu, ļoti laba opcija izvēlēties šo te jaudas balansēšanu, un izmantot ir tādi dinamiskās jaudas balansētāji katrām iekārtām, ko piedāvā elektrums gan ABB iekārtā, gan ETRL iekārtām. Šitā viņa seko līdzi pieslēguma kopējai noslodzei un pielāgo uzlādes jaudu. Un tātad, jā, ja joprojām šīs te uzlādes jauda ir nepietiekama, varbūt tiešām nevar to automobīlu uzlādēt līdz galam vai nepieciešamā daudzumā, tad sadales tīklā ir jāvēršās ar pieprasījumu palielināt šo te pieslēgumu jaudu. Un vēl svarīgi ir pieslēgums datu tīklam. Tas būs nepieciešams uzskaitei, un iekārtas ir ar daudz dažādām opcijām, un līdz ar to jāparedz šo te OCPP protokols. Tas ir tāds standarta pārvaldes protokols, ar kuru palīdzību iekārtas tiek vadītas pārvaldes sistēmā. Nu, lūk, un tad katrai iekārtai ir jāparedz vājstrāvas tīkls līdz maršrutētājiem, un varbūt arī simkāršu opcija ir jāparedz. Un nākošais ir ērta izmantošana, jāpadomā par izvietojumu pie sienas vai uz statīva, un jāmin, ka pie sienas risinājuma izvēle ir vienmēr tā lētāka, nu, nevienmēr, bet pārsvarā, jo izvietojot iekārts uz statīva, tie ir automātiski zemes rakšanas darbi, arī pats statīvs maksā, pamatne, kabeļa ieguldīšana un iespējams pat sarežģītākā saskaņošana. Tā kā, un otrs ir piekļuva patēriņam, ar iespējams vajadzētu uzlikt atsevišķu skaitītāju, lai varētu kontrolēt gan arī iekārtu pašpatēriņu, jo šim te uzlādes iekārtām ir arī savs pašpatēriņš. Un, protams, lai šo te elektroenerģiju, kas ir nodota transportam, varētu atskaitīt no ēkas pašpatēriņu. Un tad svarīgi ir šīm iekārtām, lai viņas būtu ar RFID nolasīšanu, jo tad ir ērti, ka lietotājs vienkārši uzsāk uzlādu ar savu RFID kartiņu, un tādā veidā tiek autentificēta mašīna vai lietotājs, kurš tad ir veicis šo uzlādi un uzskaitīt šī elektroenerģija. Nu, un pārvaldes sistēmas tātad uzdevums ir visu šo te uzskaitīt, nodot tālāk atskaitēm, ziņot par kļūdu. Un tad elektrums piedāvā uzlādes risinājums ar ABB iekārtām. Viņas ir labi pārvaldāmas ar viņu pašu ABB portāla programmu Charger Sync. Un tas varētu būt tāds risinājums gan viesnamiem, daudz dzīvokļu ēkām, arī autoparkiem, uzņēmumiem. Un šajā te portālā tā tad var redzēt pārvaldīt katras iekārtas tātad patēriņu.
Jā, kā jau minēju, OCPP protokols ir interneta pieslēgums un, ja, un, un tātad šita strāvas aizsardzība. Otrs risinājums ir retro iekārtas. Viņām ir mūsu skatījumā visplašākās šīs te pārvaldības, pārvaldes tātad iespējas. Tie ir dažādi risinājumi ar kabeli, bez kabeļa, gan arī brīvi stāvošas iekārtas un, un, un viņām ir diezgan advancētā tātad šīta jaudas pārvaldes iespēja. Un šeit būtu tāda uzlādes piemēra retro iekārtām, kur elektrums ir izvietojis publiskai uzlādei un arī brīvi stāvošas iekārtas bez uzlādes kabeļa. Un šeit ir risinājums tieši ar šo te jaudas ierobežojumu, lai uz četrām pieslēgu vietām nebūtu jāprasa pilns sadales tīkla pieslēgums, šeit 125 ampēri, ja nemaldos, tad iekārtā tiek definēts, lai nepārsniegtu visas pieslēgu vietas 100 ampērus. Un līdz ar to, nu, sliktākajā gadījumā, ja visi četri spraudņi tiek izmantoti, tad uzlādes jauda samazinās no 22 kW uz 17 kW. Tālāk par lielajaudas uzlādes risinājumiem šādas iekārtas ir sākot ar jaudu 25 līdz 150 kW un pat lielāku ir 350 un industrija arī runā par megawatu uzlādes jaudu, bet, nu, Tas vēl ir nākotnē. Kad varīgi 100 km ceļu uzlādē, nepieciešams varbūt pat tikai viena stunda vai pat 8 minūtes vai mazāk. Nu, šāds te uzlādes ātrums, ticamāk, nākotnē vēl tiks uzlabots, bet varbūt akumulātoru saudzēšanas nolūkos nevajadzētu varbūt aizrauties ar lielu uzlādes ātrumu. Un kas jāņem vērā sadales tīkla pieslēgums, Šādai 150 kW iekārtai 250 ampēru pieslēgumam arī maksā. Un jā, šādas te iekārtas parasti ir ar savu pārvaldes sistēmu. Viņas ir jāpārvalda, viņas nevar lietot tā kā mājas valboksi bez nekā. Nu, tālūk. Un jā, šeit piemērs no Pulkvešu Briežu ielas galvenās Latvenergo ēkas stāvlaukuma. Šīta 150 kW iekārta, nu, viņa tika iegādāta ar diezgan lielu iepirkuma prasībām uz 11 lapām. Tā specifikācija bija diezgan gara sarežģīta, bet tika iegūta beigās laba iekārta. Un jā, un šīta iekārta tāda specifika ir, kad ir divas pieslēgu vietas, kas vienlaicīgi var lādēt divus transporta līdzekļus. Vai arī vienu transporta līdzekli ar pilnu jaudu, ja otra pieslēgu vieta netiek izmantota. Un nu, 20 minūtēs piemērs jā, uzlādēts 44 kW, kas pietiek aptuveni nu, 220-250 km lielam ceļam. Vēl viens piemērs jā, ar komerc transportu uzlādes piemēru. Pirms nedēļas tika atklāta Skandināvijā šāda te uzpildes stacija. Varam redzēt, ka ir jau komerc transports, lai gan tādi testa transporti. Un jā, viņi tiešām var izmantot visu 350 kW jaudu. Un, bet ir nianse, kad tā jauda nav visu laiku pieejama, gan pašas iekārtas dēļ. Viņa ir nominālā jauda un maksimālā jauda. Un arī pats transporta līdzeklis var būt tas, ka viņš nevar šo te uzlādu veikt ar šo te maksimālo jaudu. Tādēļ nu, ir nepieciešams iedziļināties, salāgot, definēt šīs te prasības. Un te arī piemērā var redzēt, ka Skānijai, teiksim, uzlādes vieta ir vienā stūrī mašīnas un ir vajadzīgs garāks uzlādes kabelis. Un tad Volvo mašīnai, tai DHL, viņai uzlādes vieta ir citā vietā, līdz ar to šo te smago mašīnu ir jānovieto jau šajā stāvvietā, varbūt pat ārpus paredzētās zonas. Jā, nu, Noslēgšu prezentāciju, paldies par uzmanību. Ir vēl viens piemērs no Pulkvešu Briežu ielas, kur autoparks tiek lādēts elektrumstacijās, nevis viņu pašu uzlādes stacijās, un es pieļauju, ka viņi arī nākotnē pāries uz savu uzlādes staciju. Paldies!